Re, viss ēters ir te! Beidzot, arī mums ir mūsdienīgs bērnu dārzs. Tā par rekonstruēto Skrundas pirmskolas izglītības iestādi Liepziediņš saka gan darbinieki, gan vecāki. Rekonstrukcija ilga gadu un pārmaiņas piedzīvojuši abas vecās ēkas, ticis uzbūvēts otrais stāvs. Nu ir iespēja vietu nodrošināt arī pusotra gada veciem bērniem. Šis ir viens no lielākajiem Skrundas novadā īstenotajiem projektiem par to Skrundas televīzija. Durvis ir atslēgtas. Rīt pirmās dienas, kad savas durvis pēc rekonstrukcijas vērus Skrundas pirmskolas izglītības iestāde Liepziediņš, bērni un darbinieki pamazām iepazīst jauno telpu plānojumu un izskatu, papildus jau lietotajām mēbelēm, katrā grupiņā ir arī jaunas, turklāt katrā ir arī trauku mazgājumā mašīna. Tomēr lielākais prieks ir par uzlaboto drošību. Elektroinstalācija un ūdens vada bija tik nolietojušies, ka kļūp par apdraudējumu. Nu ir arī uzlabota ugunsdrošības sistēma un apkure, jauni logi, durvis un jumti. Ēka piemērota cilvēkiem ar invaliditāti. Virtuves blokā vairs nav nekā no iepriekšējā. Pašlaik ēkā darbojas 7 grupiņas, katrā līdz 22 bērniem. Jaunums ir pusotrgadīgo grupiņa, kurā var uzņemt 15 bērnus. Novadam vajadzēja arī mazo bērnu grupiņu. Un mūsu sapnis bija liela zāle, moderna virtuve, mūsdienīgas mēbeles un iekārtojums. Man būs skaista. Es nāku uz darbu ar vēl lielāku prieku. Viss tā skaistā telpa un viss bērndārs kopumā. Es esmu priecīga un pateicīga, kad notikusi rekonstrukcija un esam atgriezušies atkal Skrundā savās mājās. Šī Skrundas bērndārza ēka celta 1977. Gadā un telpas laika gaitā bija piedzīvojušas tikai kosmētisko remontu. Tās pārbūves sākās pērnā gada nogalē. Lielas pārmaiņas šis gads nozīmē arī bērniem, viņu vecākiem un darbiniekiem. Iestādes darbs tika nodrošināts piemērotās telpās Skrundas novada pagastos, Jaunmuižā un Rudbāržos, kur kursēja gan sabiedriskais, gan skolēna autobus. Šeit lielāk, plašāks telpas ir gaišāks. Vieglāk izbraukāt gan uz darbu, gan izvedāt lielāko bērnu uz skolu, kas Skrundā ir. Pavisam cits skats pavērs arī Liepziediņa apkārtnē. Te ir jauni drošības prasībām atbilstoši rotaļu laukumi, izveidot arī estrādu un uzkalniņu, kur ziemā braukt ar ragavām. Šobrīd rindu uz vietu bērndārzā novadā nav. Pirmskolas grupas darbojas arī Nīkrācē, Jaunmuižā un Skrundas vidusskolā. Liepziediņa rekonstrukcija izmaksā 2,8 miljonus eiro ar PVN, ņemot aizņēmumu valsts kasē. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.